Vai v sena, ki sredi ne partija. Vede ne sebi je šutijena. Un, taka, jūs apsveicāt mūsu vīriešu dienā. Mēs apsveiksim jūs sieviešu dienā, bet neatkarīgi, kad jūs būtu apsveikuši vai nē, mēs tāpat būtu jūs apsveikuši, jo mēs esam vienkārši tādi, nu, pieklāji cilvēki. Tā, ko es gribēju teikt? Ko es gribēju teikt? Es neko negribēju teikt, patiesībā. Skatieties un izpaldies. Jā. Tā, varbūt, zini kā? Nospēc, lai godzim, jā? Pēc 10 sekundēm. Andi, skaidrs. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mēs visi gribējums pateikt, ka mēs jūs